Viņa ir skaistuma karaliene un pieradusi, ka viņu abrīno. Vai pilsētas meitene vispār ir radīta lauku darbiem? Mans kurpes, es iekāpu! Esmu ļoti daudz dzīvē reizi bijis sudos uz cerigliem un esmu tikus ārā. Sanita, es vispār biju šokā par viņu. Sezonas skaļākais šovs Latvijas princese 2009. Sestdien 15:09 kanālā LNT.